Taisnība, es laiks, es šodien biju suši bā. Šiki suši saucās. Un baigi interesanti bija. Jo es esmu daudz reizes to restorāns, šiki suši. Jums to arī būs te patīkami. Šodien es iegāju 20 reizes. Bet daudz reizes biju suši. Bārā, ja? Iegāju suši. Vokadās nepasūtīju, Pēdu. Un vēl, pasūti vēl kolu. Pateic, tu kaut ko dzēsi? Aiz pateic, jā, kolu. Viss, iedami kolu, samaksa. Un ko šo vēl ēdu? Pēc tam izā kolu, vēl bija, nepēdu vēl. Un vēl bija problēma. Viņš vēl ēda vēl ūdeni, bez maksas. Es vispār vēl nezināju, ko teikt. Un samaksā pār kolu, pār vokadāzene pēdu. Un viss, ko es pēdu? Un vēl pita. Tas nav viss. Bet tu neejam. Viss man samaksā par 4,30 € Pārmērīgi. samaksāju. Un vēl pita. Kurā vietā tieši? Ko vēl pa. Un samaksāju. Nu Un kur pa tu viņu ūdeni sēci nevajadzēja nokur? maksāt. Bez Kur maksas. sēci nokur? Un kaut kad tak ielēja man. Tādā Baiga labi. Pēdu. Pēdzēju. Bez maksas vienu pēdu. Bet Tā tad cilvēks visi baigi jau labs. klausīt, tad Es ejiet pateikšu, kur? viņš ir Darīt tad ļoti jau labs. interesanti. Un viņš. Un laipni savu cilvēkiem. Nav vēl ko Tā pateikt. tad Par sushi bar. Skaisti izskatās. Cenas ir kur? baigi liels. Pokatās, Kur jūs tad? pasūtīs, maksā 3 eiro. Tieši 3 eiro maksā. Alkohol Visu eiro kur? un turītis un kaut ko maksā. Re, Neatsies, cik, tas bet kaunas maksāju. ir kur, kad visu, visu Un kur vēl bet tu vajag maksāju. iet. Tādā veidā. Vēl bija tā. Ko tad? Bija. Skaidrs, tā ir pa Sushi. dienu. Es gribēju Lai gan tu neesi komplektu, nevienu ja? pacelnieku Komplektu. kraši. Bet Lielu tavu komplektu. tauku nedarīju. Maksās 14 eiro. Ja 100, tad Bet. 64 eiro. Mugur Vai nelūdzu, tu dahu. gari tauku Un dzīvi, vēl pēc tam, es starke. minēšu dzīvi sešdien. Manajā 4. decembrī. Tādā veidā. Un vēl pēc tam ne tas. Es vēl nezinu, cik vajag maksāt pēc dzimšanas dienu. Nu tā. Vai Un nedrīkst? es... Es jau nevaru Tā. dzirdēt. Šitā te Pajautāšu rītā, cik strādā dzimumam visu, maksā, un ja? ne, bet, un ko tu Vēl tepat tev jau zināt. skaiti Es nezinu, mēģi, es vai pat ne? Sāc nepajautāju, cik pokuļ maksā savu. dzimumam. Un pēc tam vēl... Un vēl... Un tas viss Labi, teiz mums bija saku, viss bet labāks. te Uzlikt nostrādā laikam, jums 10 dienas, bet patikās. tikai tā kā Un tagad uzlikt tieši subscribe. plēsi Jūs zināsiet, kad iznāk jauni video. mēģi Uzlikt nostrādā jums 10 dienu laikā. atā!